Vai mums ir vajadzīgs gans un draudze, ja starpnieks starp Dievu un cilvēkiem ir Kristus? Pirmkārt, es gribētu iznīcināt vienu maldīgu priekšskatu. Mūsdienās daudz cilvēki ir aizrāvušies ar šo sātanisko ēsmu. Viņi saka, starpnieks starp Dievu un cilvēkiem ir Jēzus Kristus. Tāpēc man nevajag baznīcu, man nevajag ticīgos, man nevajag kalpotājus, mācītājus, apustuļus. Man nevajag neko, ja starpnieks starp cilvēku un Dievu ir Jēzus Kristus. Bet Bībelē Jāņa 1. vēstulē nodaļai teiks, lai tiktu pie Dieva, vajag apvienoties ar Jēzu Kristu, bet jūs varat apvienoties ar Jēzu Kristu tikai ar apustuļiem mācībām un kļūt par viņa draudzi ar baznīcu, tikai ar apustuļu mācību. Un mums nav cita veida, kā atpazīt Jēzu Kristu. Lai nokļātu pie Dieva nokļūt, jums ir jāsavienojas ar Jēzu Kristu. Ar Kristu, lai nokļūtu pie Dieva, un Kristus deva šo pavēli, kā mēs varam apvienoties ar viņu, ar apustuļiem, ar viņu mācību. Tāpēc Jānis saka savu vēsturi ar liecību par to, ka bija no sākuma. Ko mēs esam redzējuši ar savām acīm, ko mēs skatījām ar savām rokām, rīkojām dzīvību vārdu. Jo dzīvība ir parādījusies, mēs esam redzējuši un liecinām. Un mēs jums pasludinām šo mūžīgo dzīvību, kas bija pie Tēva un mums ir atklāta. Ko mēs esam redzējuši un ko mēs esam dzirdējuši. Mēs jums pasludinām, lai jūs varētu sadraudzībā ar mums un mūsu sadraudzībā ar Tēvu un viņa dēlu Jēzu Kristu apustuļiem. Bija saziņa ar Jēzu Kristu, ir viņa liecinieki. Tāpēc savienoties ar viņiem mēs varam sazināties ar Dievu, lai blēdība un reibums, kurā cilvēki iekrituši tiek saspiest. Aicinām abonēt savu Telegram kanālu Baznīca. Baznīca ir Dieva ģimene, un jūs varat kļūt par šī ģimenes daļu. Rakstot mums, ko mēs apgūsim svēto apustuļu un ticību, lai iepazītu Dievu un garīgi augstu, lai kungs jūs sargātu. Āmen.